Vēl par tekstilmākslas izstādi materiālu svārstības pastāstīsim. Tā ir viena no šī pavasara septiņām nozīmīgākajām tekstilmākslas izstādēm Latvijā. Un ar šo izstādi Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā tekstilmākslas asociācijas vin savas izstāžu darbības 20. Gadskārtu. Plašāk Ilze Strenga. Ļoti svarīgi ir uzkāpt tieši uz tām baltajām. Jo? Un tas ir tas telpiskais patvērums. Tā viena telpa, otrā telpā, kas jau atļauj vai ne, uz kaut kādu brīdi arī norobežoties no tās esošās telpas, kurā tu esi, un no tās iekšiņas paskatīties uz āriņu. Tekstilmākslas izstāde materiālu svārstības rāda pārmaiņas, kuras 20 gados kopš pastāv tekstilmākslas asociācija, arī mākslas dzīvē krasi mainīja gan radošo domāšanu, gan pielietojamos materiālus. Tas ir bijis laikmets, kad cilvēkiem ir bijis daudz laika, vai arī viņiem vienkārši ir bijis vajadzīgs šis te patvērums darinot rokdarbus un nodarbojoties ar lietām, kas viņus priecē un vienlaicīgi arī domājot citas domas. Māksliniece Barbara Ābele rūpīgi krājusi rokdarbus, un darbs patvērums ir laikmets saspēle ar šodien. Es rokdarbus esmu mēģinājusi tā kā plastificēt. Izmantojot poliuretānu, tādā veidā piešķirot šiem rokdarbiem faktiski mūžīgu nesairšanu. Izstādē klasiskās tehnikas mīs ar pašu autoru izveidotajām mākslas tehnikām. Mākslinieku darbi šodien vairs nav tikai domāt dekoratīvām skaistumam. Tajos ir arī rūkt ironija par deformēto vidi, kurā dzīvojam šodien. Tas iespējas, protams, ir no dabas, ja, jo tie zinē, ka ir tie, kur jau ir bezgala skaisa, ne, bet tā pamatdoma ir tā, ka cik mēs ārkārtīgi atsvešināmies viens no otra. Mums pārklāja visu šī kopējā tīmekļa struktūra. Izstādē tekstilmāksla ir arī publicistika. Jānis Bankovičs darbā Trauslā siena papīra tehnikā vizualizē notikumus Eiropā. Šeit ir ieausti triju tautu, somu, igauņu un latviešu. Sieviešu tautstarpu brunču raksti. No otras puses šī siena ir pamatā sarkā. Tamdēļ, kad otra puse šīm valstīm šobrīd atkal pēc vairākā simtgadu pārtraukuma plosās sarkanais mēris. Izstāda materiālu svārstības aplūkojam Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā. Ilze Strenga, arī skatlabs Latvijas televīzija.